Priekš manis Latgales vērtības ir dažādas, daudzas, bet noteikti tā ir visiem dzīvojušiem, kas te mums Latgalē dzīvo atkarībā no tautības un konfesijas ir ģimene, tā ir īpaša vērtība, esmu diezgan daudz ko par pabijis, pa pasauli, tā teikt, paklejojis, bet nu, mums tās ģimenes tradīcijas ir ļoti, ļoti stipras. Vēl ko es gribētu atzīmēt, kur varbūt tā parasti nepasaka, bet Latgalē un cilvēkiem, kas tur mīt, te pie mums ir īpaši tāda attieksme pret dzīvi, un es gribētu izsaukt arī to latgalieša un latgaliešu humoru izjūtu, kura tad piemīt tiem cilvēkiem, kas šeit mīt. Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Otrā sezona. Finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome.